Kurš balvo 2017. saņem? Tās ir divas izstādes, divos dažādos gados. Pirmajā bija 28 darbi, otrā 22, tātad kopā tieši 50. Visi darbi ir par attēliem, par redzēšanu, par dažādām idejām, kas ir saistītas ar šo. Tā kā pat māksla ir tieši par to arī, ja, tad faktiski tas ir arī par pašu mākslu kā tādu. Un lielā mērā arī par estētiku, kas ir filozofijas tāda nozara. Nu, kas arī ja, ap to pašu ja, viss grozās. Es viss apgādi dzirdēju kaut ko, ka mēs esam tāda vizuālā kultūra, ka mēs nu, visu tomēr pēc tā redzamā, ja, ka tas ir tas noteicošais, kā mēs uztveram pasauli. Un, ja, nu, tad es mēģināju noskaidrot, pēc kā tad mēs viņu tveram un cik tas viss ir pamatoti. Kaut ko es izdomāju pats. Tad es sāku lasīt kaut ko un izrādījās, ka visu jau kāds jau ir domājis, jau pirms gadsimtiem, ne tikai gadu desmitiem. Nu, un tad es viņus sāku tās idejas tā kā apkopot dažādi kombinēt, tur ņemties, skatīties, kas tur beigās sanāk un cik pamatoti tas viss ir. Mākslinieks, darbs, skatītājs. Mākslinieks dod kaut kādu ziņu, ja, tur skatīja apstās, viņš tur nodod kaut ko, ja, tā iet tā kā. Ja. Man šķiet svarīgi kaut kā dabūt tā, kad ir darbs, un ka es uzdodu kaut kādu jautājumu, un skatītājs varētu būt arī kaut kur tepat blakām, un viņš tā aizskatās, un jā, bet klausies, jā, un viņš uzdod tos savus jautājumus, un galvenais tomēr ir tās idejas. Es jau labu laiku dzīvoju savās vecajās, mantotajās, vecāku mājās Īdzemē. Un es tur, jā, pavadu, iespējams, ka lielāko daļu no savas dzīves šobrīd. Un es esmu diezgan apsārts citiņu procesu. Es braukāju riņķī, braukāju pa mēžiem, pļāvām, es redzu, kas notiek. Un daudzu gadu laikā man kaut kā sakrājās tie stāsti. Sakrājās tādi tie mani redzējumi, kādas es redzu laukus, kāda viņi izskatās. Es redzēju mājas, redzēju cilvēkus. Un tad man likās, ka vienā brīdī, kad tas bija pieteikami daudz sakrājies, man likās, ka jā, šis tas brīdis, kad es varētu to visu salikt kopā un parādīt citiem cilvēkiem. Es nekādīgi nevaru saprast, cik tas ir skumš un kā tas ir skumš. Un skaidrs, ka tas ir skumš tās, tāpēc, ka es novilku apli 15 km ap savu māju, un tad es saskaitīju tās pamestās mājas, viņi bija viena krietni pāri 300 mājām, un tad es viņas lēnā garā mērķiecīgi gāju un fotografēju. Es atdalīju apli 50 kvadrātos, un tad katru reizi, kad man bija iespēja, tad es teiksim, vienu kvadrātu izķemēju un nobildēju tās pamestās mājas. Nu, tad tas ir bēdīgi, protams, tā aiziet, tur ir cilvēki sapņi bijuši, viņi cēluši māju, tur ir skaists cimuts bijis un skurstenis, un tas viss ir aizgājis, bet nu, tā ir kaut kāda, no otras puses, tā ir tāda dabiska 20. 21. Gadsimta tendence. Es gribētu, lai skatītājs spēja arī diezgan brīvi interpretēt, jo, ja es diezgan tieši, diezgan precīzi parādītu savu domu, tad šis darbs būtu tāds plakans didaktisks. Būtu tāds, ka labdien, es gribu pateikt to, es viņu izlieku un atnāk cilvēks, un viņš to saprot. Tas ir politiskais plakāts. Tas ir tā ir propagandas plakāta līmenis, bet ja es piedāvāju darbu un cilvēks var redzēt, nu, daudz dažādas līmeņus, tad jo vairāk līmeņus var redzēt, jo dažādāk viņi ir, jo dažādāk viņus var interpretēt, man liekas, jo dabas ir vērtīgāks. Es iegūstu skatītāju laiku vai 10 vai 20 vai 30 minūtes, viņš tērē savu laiku, lai apskatītos manus darbus. Un tā ir mana atbildība. Es
Es ļoti atbildīgi izturos pret skatītāju laiku, es negribu vienu laiku izniekot. Man izstāde saucās Vingrinājumi, un galvenā tēma bija vingrotāji, sporta vingrotāji. Tajā vidē iedziļinājos, un tad man likās, ka kaut kas ar to gaisotni, kas ir saistīts gan ar to telpu, gan ar tiem jaunajiem cencoņiem, kas to dara, ka tur ir kaut kāds materiāls mākslē. Man kā māksliniekam vienkārši ienesē skaidrs, ka viņi paši to pavisam savādāk savu nodarbošanos gan uztver, gan viņiem ir citi kritēriji vispār, kā viņi skatās uz to, ko viņi dara. Manā gadījumā bija interese vairāk par vingrotāja iekšējo spriedzi, spriegumu, kas ir viņā, un to mērķtiecīgumu. Un tā telpa, kas ir saglabājusi kaut kādu vairāku gadu, desmit gažu atpakaļ, ja, tāda laikmašīna mazliet, Eero Remons tur nav pilnībā pārņēmis to vietu. Es skatījos uz to savādāk. Sākumā likās, ka būs grūti ar viņiem kaut ko sarunāt, bet procesā es kaut kā varbūt to uzticamību dabūju, un tad pamatā sekmīgi, varbūt ar dažiem izņēmumiem, man izdevās piekļūt viņiem diezgan tūklāt. Mēs visu filmējām ar palēninātu ātrumu. Ja? Tātad, tā ir, viss materiāls, kas ir filmēts, viņš ir filmēts īpašā režīmā. Tas ir viena nolūka dēļ, lai pamanītu to, ko nevar pamanīt reālajā laikā, lai pamanītu izteiksmes, un ar izteiksmēm es saprotu ne tikai sejas fizionomiju vai kaut kādas grimas, bet arī ķermeni. Man interesēja āda, muskuļi, saites, kas notiek tajā brīdī, kad tev ir tehniska iespēja uz to kustību paraudzīties lēnāk. Rokraksti ir visdažādākie, kaut kas var patikt, kaut kas var nepatikt. Domāt vispārināt par kaut kādu vispārīgu publiku un viņiem izpatikt, tas man tā liekas ir muļķīgi, un galvenais ir būt godīgam pret to savu darbu. Ļoti vispārinot, es varētu teikt, ka tas ir par nezināmo. Un par nezināmā tādu iepazīšanu vai satikšanos ar nezināmo. Tas nesākās tā, kad es izdomāju, tagad būs darbs par to. Tas vairāk ir tāds process, vērojumi, novērojumi, kas attīstās mākslas darbā. Un tad kopā tāda sniega bumba veļās un pārtopa par izstādi. Viens no jautājumiem, ar ko es saskāros, bija tāds, ka ir tik daudz literatūras un grāmatu un filozofu. Un tad ir tāda sajūta, ka nu, tā kā ar vienu dzīvi nepietiek, lai to visu apgūtu. Un tad rodas jautājums, tad es palikšu nezinot. Jo vienalga, cik tu izlasi, tur ir vēl ko izlasīt. Es domāju, ka manos darbos ir ļoti daudz vietas interpretācijai, jo arī, kad es taisu viņus, es nevienmēr zinu, kas tur būs, un tas tieši man arī aizrauj. Radoši izpausties, tur ir kaut kas, tas ir cilvēku dabā. To savu ideju pārnest vai nu vizuālā formā, zīmējumā gleznā vai mūzikā, un citam nav tās spējas, tad viņš tā kā bagātina tā otra cilvēka pieredzi. Tā kā dod viņam iespēju redzēt to, kas varbūt notiek viņā pašā, bet jau vizualizētu. Var jau runāt, ka to darbu taisa sev un tā, bet man svarīgi ir, ka tas darbs uzrunā cilvēku un ka viņš viņu aizkustina vai viņam liek aizdomāties vai kaut kur aizved viņu un kaut kāds process pārmaiņas notiek. Kad tas nav tā, ka es kaut ko uztaisīju, jums patīk, nepatīk, man vienalga. Un tad tādā ziņā tā balva ir tāds paldies, ka tu to izdarīji, mēs esam to pamanījuši, un jā, mēs to novērtējam. No vienas puses šis darbs ir ļoti, ļoti vienkāršs, tāds, ko mēs katrs iespējams varētu būt saskārušies kādreiz, tā ir ļoti patiesīga un patiesībai tuva okeāna vētras dokumentācija. No otras puses arī šis darbs ir ļoti, ļoti ietilpīgs. Vismaz tāds ir man pašam priekš sevis.
Un, ja man šis darbs tik daudz nenozīmē, tas, iespējams, nebūtu gājis visam tam procesam, visnotaļ ilgajam un sarežģītajam, lai šo darbu īstenotu. Man liekas, ka no tās ieceres līdz īstenošanai bija pagājuši kādi 4 vai 5 gadi. Un no vienas puses tas ir tāds vizuāls vēstījums par to, ko mēs ikdienā neredzam. Tas ir ūdens masu kustība ļoti lielos apjomos, ļoti lielos mērogos. Un šī te viļņu kustība, mēs varam skatīt teikt, ka tā ir vienmēr ir pašlīdzīga, un tajā pašā laikā tā nekad nav vienāda. Katrs no šī mana darba atsevišķiem kadriem ir gluži vai fotogrāfija, kur ir redzama šī te ūdens masu sajaukšanās un dinamika un kustība laikā. Vēl kas šajā darbā man būtiski, tas tā ir tāda sastapšanās, tāda nepastarpināta sastapšanās ar dabu tādā ļoti īstā un patiesā tās izpausmē. Man pašam šis darbs atgādina par to, ka daba tās nav tikai skaistas pļavas un putnu dziesmas un visādas citādākas romantiskas idejas, kas mums ir par dabu, bet daba ir ļoti daudzveidīga, plaša un dažāda. Un dažos brīžos tā ir arī ļoti skarba. Un no otras puses, protams, tā ir saskaršanās arī ar tādiem ļoti īstiem un patiesiem dabas spēkiem, kas ir lielāki par cilvēku pašu. Un kaut kā man tāda ļoti pasaules apziņa, ļoti šis darbs palīdz, un arī šī tā pieredze atrasties tajā vētrā un šo pieredzi dalītos ar citiem cilvēkiem. Es domāju, ka tas ir ļoti nozīmīgi. Darbs dzīves prieks ir par to nemiera stāvokli un vēlmi kaut ko darīt un par vēlmi vispār dzīvot. Viens no tiem video, kas tajā instalācijā bija pilnīgi nejauši nofilmēts Venēcijā, sēdēju un skatījos, tad ielidoja putniņš pa balkonu, fiks izlidoja ārā, un uz virtuves grīdas flīzēm palika mētājoties tāda kustīga ķirzaka saste, ko ķirzaka bija nometusi. Un tad viņa tur tirinājās, un tad es nevarēju vairs izturēt, un tad es ņēmu un viņu nofilmēju, kamēr viņa tā kā tas refleks, kamēr beidzās. Un tad tas arī bija tāds materiāls, ko es izmantoju tajā darbā, tur ir tāda neskaidrā robeža par to, vai tas ir tā kā joprojām kaut kas dzīvs, vai tas ir vienkārši refleks, un vai tas, ka mēs cilvēkiem ir vēlme dzīvot, bet arī nav kaut kāds vienkārši refleks, ka mēs tā kā tādi bioroboti darbojamies, un tad dzīves laikā vienkārši iedodam kaut kādu savu jēgu. Nu, nebija tā, ka es īpaši būtu iedomājusies, ka kaut kas, nu, ka tā tieši šī performance varētu tikt nominēta. Un arī es strādāju pie tāda kā vienota cikla, un tā performance bija pirmā daļa, pirmais solis. Un tad, nu jā, tā nominācija nāca kā pārsteigums. Nu, kādu laiku es domāju. Bija vairāk elementi, kas savienojās. Viens bija tāds personisks stāsts, saistīts ar manu kaķi, kurš pēc manas slimības gāja bojā. Un tad man kāda radniece teica, nu, izteica tādu tautas mītu par to, ka nu, kaķis izglābi tev dzīvību. Un tad es domāju vispār arī par tādiem tautas mītiem, tautas pieņēmumiem. Un arī par to, nu, kā tas būtu, piemēram, es redzētu, nu, kaut kādas, nezinu, dusmas vai
vai slimības, vai nu, ja ko tādu sliktu, kā tādu fizisku. Ja es redzētu, piemēram, kā tad, kad es saku dusmīgus vārdus savam draugam, ka tiem vārdiem piemirst kaut kāda krāsa, un es redzētu, kā viņi uzsūcās tajā draugā, ko viņi ar to draugu dara. Mūs uzaicināja kuratora Šelda Puķīte, apvaicājās, vai es būtu ar mieru taisīt izstādi Arsenālā kopā ar savu māsu Andu Salmani. Vai tāda sadarbība būtu iespējama? Mēs laikam bijām kaut ko drusciņu darījuši kopā. Tāpēc viņai tāda ideja radās, un es teicu, ka labi. Tad mēs izdomājām, ka vajag vēl trešo. Jo neviens no mums nav mūziķis, neko nesaprotam, bet gribam. Un tā mēs nonācām līdz Kristupam Pētersonam. Diezgan bieži man ir interesējusi tā sazobe, vai tāda vispār ir iespējama starp skaņu un to, kas skan, un to ko redzu. Nu, kā rādu operu žandrs vai kino žandrs, tad konceptuāli tas ir iespējams. Ideja radās darbam dziesma tādā provizoriskā veidā pēc iepriekšējiem dziesmu svētkiem, pēc pēdējiem dziesmu svētkiem, kad mēs apspriedām savus iespaidus. Mēs bijām skatītāju rindās, un es Krišam teicu, ka man sākumā pirmās trīs stundas, jo tas bija ļoti garš koncerts, pirmās trīs stundas es biju uz Viļņu, viss bija ļoti labi, un tad pamazām kaut kā klausoties jaunajās dziesmās, ir īpaši palika arvien smagāk ap sirdi, un beigās jau likās, ka ir vārdi tādi kā raud un dvēsele un važas, un tā tālāk tiek izmantots. Tur saikļi vairs nav vajadzīgi, viņas vienkārši, tās dziesmas ir iemesls tos vārdus izteikt. Šī valsts lēnām, bet tomēr plaukst un zeļ, bet mēs dziedājam par to, ka draugu rokās mirs draugs. Bišu ložus piec, kā bites nopļaus, un lūdzām Dievu, lai tas mūs no tā paglāra no šāda likteņa. Likās, ka jāaizpēta. Sākumā mēs domājam uzrakstīt tādu latvisku dziesmu, ar vienācokot izmantot tikai šos te smagos vārdus pēc saikļiem, un tad, nu tad lai ir. Lai vairāk nav jāraksta. Jā, tad ir uzrakstīt. Bet tad mēs domājam, ne, labi, mēs izpētīsim, varbūt mums tikai tā liekās. Varbūt īstenībā ir citi vārdi, kas tiek vairāk izmantoti. Un tad mēs gājām cauri visām noslēgumu koncerta dziesmām kopš neatkarības atjaunošanas 90. Gadā. Dziesmas noslēgumu koncerta dziesmām un skaitījām vārdus, kādi tur ir izmantoti. Pirmajā vietā bija saule. Otrajā vietā bija meita vai meitas, dažādos locījumos mēs skatījām vārdu saknes. Un trešajā bija dievs.
skatītājiem, jo mēs paši esam bijuši gan dziedātāji, gan skatītāji dziesmu svētkos. Darbs ir par to, kādi mēs izliekamies, ka mēs esam mūsdienās. Jautājums, vai tas, kādi mēs izliekamies dziesmu svētkos sev, vai mēs tādi esam, vai mums tādiem vispār būtu jābūt. Vai 21. Gadsimtā mums nebūtu jābūt nedaudz citādākiem. Tas bija par to, ka mēs par sevi runājam ar veciem vārdiem. Bet laba saspēle, un man liekas, ka tajā brīdī, kad saskarās dažādas mākslas jomas, rodas kaut kas jauns. Mākslas darbiem interesanti ir tas, ka ir ļoti multimediāla izstāde, ka tikpat kā nav pārstāvētas tradicionālās tehnikas, un vispār nav pārstāvēt glezniecību. Skaņai un mūziķiem ir negodīgs pārākums par māksliniekiem, jo skaņa iedarbojās tā, kā vizuālais attēls reti kad spēj. Skaņa ir uzreiz par tiešo un ļoti emocionāli. Nu jā, 21. Gadsimtā vizuāliem māksliniekiem beidzot ir daudz vieglāk arī radīt skaņu vai lietot skaņu. Vai nu papildinot savus vizuālos darbus, vai dažkārt tiešām būvējot savu vizuālo mākslu uz skaņas. Nu, tad beidzot to var darīt, un tad arī mēs to daram. Šādās grūtās situācijās prātīgi izbraukt ar citātiem. Un viens man tikko ienāca prātā, es mēģināšu nekā atcerēties. Šai izstādē ir interesanti tas, ka vēl nav atklāta, bet jau ir daudz viedokļu par to, kas tur ir izstādīts, par māksliniekiem. Un tas bija viens viedoklis, ko es gribēju citēt. nu jā, tas viedoklis bija tāds. Ka šī izstāde ir lieliski tajā ziņā, ka spriežot pēc visām intervijām, kas ir ļoti daudz šoreiz, šķiet, ka visiem tiem māksliniekiem ir svarīgi tas, ko viņi dara. Ka viņi nav tur vienkārši kā mākslinieki, bet viņi deg par tām lietām, kas tur ir izstādītas. Man arī tā šķiet. Es jūtos ļoti pagodināts būt šajā izstādē kopā ar māksliniekiem un Kristapu. Kristaps ir Viņš spēlē premierātā Baltika, tāpēc viņš nav Latvijā ļoti bieži arī šo balvu, viņš saņem neklātienē. Tikko atsūtīja īziņu, ka apsveic, ka mēs arī esot vinējuši, bet ka viņš piezinīs vēlāk, ja šobrīd spēlē. Es vēl piebildīšu, ka augšā tur ļoti liels tāds objekums, un nevar izdomāt, ko pateikt tādu sakarību. Bet tādā kompānijā, tā būtu tā, balta, tas ir diezgan paši.